Labdien, mani sauc Evgenijs. Šodien parādīšu jums šo brīnišķīgo GLA 45S. Tas ir īsts AMG 21. gada ar nobraukumu 40,000 km, 360 kamera, AMG paka pats pa sevi, diski 21. milzīgie, AMG bremzes. Mašīnai ir 421 zirgaspēks, tāpēc, ka tā ir S versija, ļoti jaudīga, 500 Nm un 310 kW. Un tas viss ir uz 2-litrīgā turbo dzinēja. Mašīna ir Formatika, pilnpiedziņa, keilēs viņa ir, panorāmas lūka, protams, apgaismojums Mercedes. Tā, paskatīsimies, kas mums te ir salonā. Melni ādas beņķi ar dzelteno diegu, ļoti smuki izskatās. Melnie griesti, panorāmas lūka, kā jau teicu. AMG dizains, karbons, elektriskie sēdekļi ar atmiņu, apsilde. AMG stūre, kura ir ļoti funkcionāla, Distronics automašīnai ir, short shifteri ir, tāpēc, ka tā ir sporta versija. Uz stūras var izvēlēties režīmu, kā arī var izplūdi, pataisīt klusāku vai skaļāku. Kaut kas mainās, bet no salona baigi nedzird. Kā jau AMG versijai ir arī sporta režīmi, kurus var izvēlēties. Viņš pats automātiski atrod racetrack blakus, vai jums ir drag race režīms, telemetrija var mērīt ātrumu, ar kuru jūs braucat, un AMG performance menu ir, dzinēja eļas temperatūru var redzēt, te podziņu var piekari regulēt, karbas režīmus var izvēlēties. Aizmugurē auto arī ļoti sportiski un smuki izskatās. Oriģinālais AMG GLA 45S, sporta difuzors, sporta izpūtēji, elektriskais bagažnieks, salocīt var sēdekļus un būs daudz vieta, var kartupeļus vest. Sportisks un ikdienišs auto, ļoti piemērots mūsdienu dzīvei. Pilnpiedziņi, kas ir ļoti labi ziemā un arī jauda. O, āķis vēl ir. Ja tu gribi šo automašīnu, Kārli Ulmaņa gatavē 114, viņi tevi gaida. Droši zvani, vienosimies pa test drive un pa cenu. Pa cenu nevienosimies.